Beidzot arī vasara ir klāta, taču futbola cienītājs saka, beidzot sācies ir Eiropas čempionāts. Eiropas čempionāts, starp citu, gaidīja ilgi. Ievērosiet, man te draugi no Federal Express uzdāvināja šādu komplektu, un te ir rakstīts Euro 2020, tas nozīmē pagājušais gads. Pagājušajā gadā pandēmijas dēļ atcel šo pasākumu Eiropas čempionāta fināla turnīra. Nu, šogad. Šogad tas notiek dažādās pilsētās. Liela daļa pat nav sapratusi, kāpēc pēkšņi Baku, kāpēc pēkšņi St. Peterburg, tad Kopenhagen, Štrunds neiedziļināties. Suvenīri sagatavot tie arī ar to pašu nosaukumu Euro 2020. Un, starp citu, bumbiņa ar adatiņu, es kādam varu uzdāvināt. Mēs jau varam, kā citkārt teikt, konkursu un tam līdzīgi. Nu, kāds konkurss? Nu, veči, kas pirmais brauks, tas pirmais mals. Skaists dāvan vasarai. Tāpēc, nu, izmantojot sociālos tīklus, gan producents izdomās veidu, kā jūs apmānīt, bet forši dāvan. Latvijas sakarā arī mēs runājam par futbolu, jo musējie jau pirms Eiropas čempionāta fināla turnīra pārbaudīja sevi. Nu, doma bija tāda, ka vācieši pārbauda sevi, bet sanās tā, ka mēs pārliecinājāmies par to, ko nevaram. Un nevaram diezgan daudz, jo zaudējums Vācijai, kas spēlēs fināla turnīrā un kas nu, bija savākos labākos spēks, nu, atbilstoši parādīja mūsu vietu. Mūsu vieta ir 7-1, ja, šāda ir proporcija. Nu, tā nosacīt sakot, ja Vācija ražo septiņas spēlētājas pieklājīgas, tad mēs vienu, piemēram. Nu, kā piemērs, bet tas jau būtu kompliments, ja būtu tāda proporcija. Zin kā, ar tiem vāciešiem ir tā, viņi ir labi, un tāpēc nevajag to ņemt kā atskaiti, taču baltiešu vai Baltijas futbola valsts ir izdomājuši tādu formātu kā Baltijas kausa futbolā. Nu, forši, protams, ja, nu, vajag spēlēt ar sev līdzīgajiem. Un Latvija, Igaunija un Lietuva to jau dara kopš pirmskara laikiem. Un tā viņi tur mocās. Bet kas interesanti? Igoņi tikai iepriekšējo reizi bija tikuši pie godiem Baltijas kausā pirms kara. Ja? Tad, nu, tad, kad Hitlers vēl tur valdīja Eiropas lielākajā valstī. Un tagad? Igaunija apspēlē Latviju cīņā par Baltijas kausu. Viņi priecājas, mūsu atkal ir saskābušie, kas notiek tam līdzīgi, vai mums futbolā ir krīze. Nu, kāda mums ir krīze? Nu, tā mums ir realitāte. Vienkārši mēģinām trenēties vairāk, spēlēt, ņemam trenerus, arī viņus jāmāc, jā, lai viss izdotos. Nu, šturums. Fūzes malā, jo lielais fūzes ir priekšplānā, tāpēc izbaudiet Eiropas čempionātu. Un tas solās būt gana pārsteigumiem bagāts. Par KPI, Kristaps Porziņš. Viņš ir devies vasaras atpūtā, taču Kristapam gadiem jāsaka, ka atpūtināt tādu augumu ir ārkārtīgi sarežģīti, tur nepārtraukt aprūpi ir vajadzīga. Bet uz šī fona Nacionāla basketbola asociācija tā kā baumo, tā kā runā, gandrīz par katru lielo zvaigzni kaut ko runā. KPI sakarā ir stāsts par to, ka, nu, kur viņu varētu aizmainīt, ja? Kurš viņu varētu gribēt. Ja? Liels kontrakts un tam līdzīgi. Zin kā, tā kā paklausās to visu, tā liekas vienā brīdī, veči, nu, ja viņš ir tik slikts, kā jūs to visu aprakstāt, ko jūs iedevāt tos 30 miljonus? Jā, ne? Jā? Ko jūs tos 30 miljonus sezonā viņam devāt? Bet tik slikts Kristaps nav, Kristaps ir labs, bet Dončič sakarā, tātad Dallas Mavericks uzbrukuma zvaigznes sakarā, tagad speciālisti saka, Dončičam blakus vajag īstu zvaigzni, ja vajag īstu zvaigzni. Nu, vajag īsta zvaigzni. Ko tā zvaigzni darīs tur Dončičam blakus? Ko viņi darīs? Nu, to pašu, ko Kristaps stāvēs stūrī vai izdomātajās kombinācijās tas cilvēks paliek iekavās. Mēs taču redzam, Dončičs ar bumbu vienkārši spēlē. Tā ir viņa lieta, viņš nevienam to neatdod. Un ir tikai viena kombinācija Dallasā. Bumba Dončičam. Kur tā otra zvaigzne paliks? Ko viņi tur darīs? Ja? Nu, vienīgais atnāk komandā tāds Džeks, kas iedod pirmajā treniņā uzreiz par Ikli Dončičam. Un viņš saprot, par ko ir stāsts. Jā, bet atceraties, bija sezonas laikā Josh Richardsons mēģināja tā kā vienā no starplaikiem nevis iedot par īkli, bet uzbreikt Dončičam. Nu, tā kā interesi spēc paskatoties, kas notika ar Josh Richardsonu statistiku līdz pat sezonas beigām, kur tika ierādīta viņa vieta, un nebez noteikti Dončiča piepūles, tāpēc, ja jūs gribat šobrīd kaut ko darīt Dallas Mavericks organizācijā, tad jums vispirms jāsadraudzējās ar Luka Dončiču. Kas notiks ar KPI?
būs pie vietas nekādi jautājumi. Ja uz kur pusi aizies karjera, tam līdzīgi varbūt Dallas vēl kaut ko tur pamainīs. Varbūt Dragiču, tas ir slovens, kurš spēlē Miami. Vecais slovens, kurš patiešām var jaunajam puikam pateikt kaut ko biezāku. Es runāju par Dončiču. Ja? Tad divi sloveņi satiekās un Dragiču var Dončičam ierādīt vietu. Bet ko mēs te pa bijušās Dienaslāvijas republikas cilvēkiem? Mums te pašiem pietiek forši puikas. Pauls Jonas ir atgriezies pēc savainojumiem ar jauno līgumiņu gaz-gāz. Atceramies, ir tāda komanda. Viņš tagad sācis ir MXGP sezonā. Pirmais posms, pirmajā braucienā tur kaut kas tehniski nesanās. Nu, tehniskajā sportveidā vienmēr kaut kas tur ķēde, tur visādi karburātori, eļas. Nu, nav svarīgi. Ja sadursim, čau, tu ej uz boksiem. Otrais brauciens, trešā vietā, un tas nozīmē, ka viņš tā kā pieliks savam potenciālam izsaukumu zīmi galā. Un tas ir forši. Divi līgumi forši ir parakstīti Latvijas sportistiem, nu, vai Latvijas sporta aprindās, kas tiek izcelt. Basketbola treners, sieviešu basketbola treners, Mārtiņš Žibarts ir parakstījis ar Grieķu Olimpiakos. Līgumu ar Grieķu Olimpiakos. Jā, tas ir dāmas, bet Grieķu Olimpiakos un basketbols tur vienmēr ir kvalitāte. Tātad klubi ietvarā mēs runājam par ārkārtīgi nopietnu teiksim tā, spēlētāju Eiropas basketbolu. Un, ja mūsējo speciālisti ņem pie šādas komandas, nu, tas arī apliecina arī viņa kvalitātes. Un Kaspars Daugaviņš ir parakstījis divgadu līgumu ar Šveices klubu no Bernes. Berne ir vislabāk apmeklētājs klubs Eiropā. Vislabāk apmeklē šīs komandas spēles, vidēji 16 000 skatītāji. Taču tepat mēs vēl atminām, ka pirms pāris nedēļām Rīgas Dinamo runas vīri teica, mēs esam nolikuši uz galda Kasparam piedāvājumu. Mēs gribam, lai viņš spēlē pie mums, mēs gribam, lai viņš spēlē savās mājās. Kaspars negrib, acīm redzot. Kāpēc viņš negrib? Ja? Jūs pārdomājat tur Rīgas Dinamo ofisā. Kāpēc latvietis, kurš ir viens no labākajiem latviešu hokejistiem, un kurš šobrīd aizvada savas karjeras tā kā beigu posmu, izvēlējās Šveici, nevis Miļo Rīgu. Raidījumu skaties kopā ar Sinotipu.